Re, viss ēters ir te! Viņas dēvē arī par pandēmijas klusajiem varoņiem – brīvprātīgos, kuri pērn Covid augstākajā saslimstības vilnī devās palīgā mediķiem. Latvijas samariešu afienības un Stradiņas slimnīcas projekta ietvaros slimnīcā strādāja 26 brīvprātīgie. Daudzi atzīst, ka darīs to vēlreiz, ja tas būs vajadzīgs. Un plašāk stāsta Dacis Tirāne. Projektā pavisam pieteicās 124 cilvēki. Stradiņu slimnīcas vadītājs stāsta, ka sabiedrības vēlme palīdzēt bija liela, taču gluži no ielas cilvēkus nevar ņemt. Tāpēc kopā ar samariešu apvienību notika atlase un apmācības. Izskaidrot citiem cilvēkiem, vakcinēties tas īsti nav iespējams. Un ko es varu darīt? Jo citi cilvēki pieņem to informāciju, citi nē. Tad vienīgais, kā es varu palīdzēt šajā situācijā, tajā trakajā laikā, ir iet tajās rindās, kur vissmagāk cieš un ir visvairāk noslogot tie cilvēki. Strādājot par brīvprātīgo, Ilona pārliecinājās, cik ļoti smagi šajā laikā strādā mediķi. Tas bija tas lielākais tāds klātesamības tas mirklis, kad es pieredzēju, cik viņi smagi strādā, cik tas ir tāds milzīgs darbs, neaptverams darbs, un kad mēs ignienām, mēs to nezinām un mēs to nespējam novērtēt, tāpēc, ka mūsu tur nav. Tas bija tas lielākais tāds šoks. Brīvprātīgajiem slimnīcā bija vienkārši pienākumi. Piemēram, pārvest pacientus, izmērīt temperatūru, saklāt gultas. Es mazgāju grīdzes, es laucīju putekļus, es vedu pacientus no vienas palātas uz otru, un es arī stāvēju informācijas centrā. Mans spilgtākais pārdzīvojums droši vien bija, ka es redzēju, ka cilvēki guļ gultā galvām augšā un nevar paelpot. Un es atceros vienai vecai dāmai, viņai bija ļoti grūti, un viņa krievisks sauc, ka viņai vajag palīdzību, es nesaprotu krieviski, bet tad man pārtulkoja, ka viņa grib, lai ūdeni pats, viņai vajag ūdeni. Un tad es viņai iedevu mazliet ūdeni, un viņa bija tik laimīga, un es redzēju viņas acīs. No viens maz padzerot ūdeni, es devu cilvēkam kaut kādu, es nezinu, dzīvības iedvesmu, vai kā to var teikt, un tas man ļoti aizkustināja. Es domāju, vai cik maz mums vajag, lai palīdzētu cilvēkiem. Es biju neatliekami jātur palīdzēju, gan reģistrēt, gan tur izmērīt pulsu. Tas nebija tik sarežģīti, bet tas ir tāds laikietilpīgs process, tāpēc, kad vienam to izdarīt ir, viņam ir gan jāvada, gan jāapjautā. Tā kā tas ir, tur es izjūtu, ka tieši tur jātur ir ļoti daudz darba. Tas, ko mēs, tie brīvprātīgie, es domāju, redzējām, tā slimnīca ir pilna, tie koridori ir pilni, tās rokas liekas vaigi, jā. Pārvest, palīdzēt, pacelt, mazgāt, tīrīt, kārtot, jā. Tomēr pāri visam slimnīcā nonākušajiem cilvēkiem esot vajadzīgs uzmundrinājums, saka Kristīne, ko arī centusies dot. Tu vienkārši ej iekšā, smaidi, sveicinies, jā, tiem cilvēkiem arī uzreiz smaids, ja viņam liekas, jā, vakar kāds viens aktīvs te atnācis, jā, tad arī viņiem dod kaut kādu pozitīvo, jā, jo ir jālādē, lādiņš. Daudz no apjautātajiem sacīja, ka būtu gatavi doties palīdzēt mediķiem arī tagad, kad omikrons pārpildīs slimnīcas. Projekta turpināšanos neizslēdz arī Stradiņu slimnīcas vadītājs, kurš piekrīt, ka galvenais brīvprātīgo uzdevums ir uzmundrināt pacientus. Galvenais ir tas atbalsts un uzmundrinājums pacientiem, jo mūsu personāls bieži vien var sniegt to medicīnisko palīdzību, bet pacientam ir nepieciešams arī rūpes, lai viņš sajust nepārtrauktas rūpes, par viņu atbalsts, par viņu rūpējas un viņam sniedz palīdzību tādī brīdī, kad mediķis sniedz palīdzību kādam citam pacientam un bieži vien pacients sajūtas vientuļš. Un par to ir milzīgs paldies. Projekta laikā konstatēts arī kļūdas, bet abas puses esot nolēmušas mācīties, lai sadarbība turpmāk būtu vēl labāka. Samarieši brīvprātīgo kustību ar Stradiņu slimnīcu sadarbojās pirmo reizi. Un pērn no oktobra līdz Ziemassvētkiem darbam slimnīcā piesaistīja 26 brīvprātīgos. Dacis Tirāne, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.